Rīts Dženiferai sācies agri, jau 7:00 no rīta jābūt uz pirmās trases apskati. Pēc tam vēl nedaudz iespēja iesildīties un izrunāt svarīgākās lietas ar treneri. Kā pagadījāties, viens nopromēt tā kritīgo ziemi. Un to viņa saka ar ironiju, jo Austrijā pavasara sākumā sniega maz. Gaisa temperatūra ap 10 grādiem, saule nemitīgi mijās ar mākoņiem un ik pa laikam pat nedaudz uzlīst. Dženifera stāsta, ka šādi laikapstākļi slēpotājiem ir pietiekami sarežģīti, taču sacensības nav atceltas un kā vienmēr ir jāparāda savs labākais sniegums. Pirms starta viņa ir koncentrējusies un mierīga. Uz pasaules kausa fināla posmu skatīties sanākuši simtiem cilvēku. Arī nejauši pagadījušies tūristi atlikuši dienas plānus un ieņēmuši ekskluzīvākās vietas tieši pie trases. Tu dzirdi, kad nu, kāds uztais kļūdu, tad viss pūls. Un tad, kad kāds iebrauc finišā un ir labs rezultāts, tad, nu, protams, uzreiz ir jā. So, man vienā mirklī zosena uzmetās, jā. Bet, nu, tas tā, nu, lēnām jau, laikam, pierudas tomēr. Un kalnu pakājē stalti uzstādīts Latvijas karogs. Dženiferas ģimene mērojusi stālo ceļu, lai redzētu, kā pirmo reizi Latvijas vēsturē tieši viņu Dženifera piedalās pasaules kausa fināla posmā. 5 sekundes. Davai, Jenny. Davai. Ļoti labi. You're okay. Tas bija labi. Gan pēc pirmā, gan otrā brauciena Dženifera ierindojās 14. vietā. Godīgi sākot, mazliet pēdīgi, bet jā, fināli. Tā kā uz lielāko pildu paskatoties ir diezgan laba sezona bijis. Labi, to 15 apliecinājumus, kad šai saimē viņa ir piederīga. Ļoti labi. Prieks par bērnu. Un lepnumam par Dženiferu ir jābūt. Tomēr viņa ir Latvijas labākā kalnu slēpotāja, kur ar mērķtiecību pret savu darbu sasniegs vēl daudz. Aleksandra Strauma, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Zalbahas, Austrijā.